Jā, Igors Rajevs bija mūs informējis par mierizlīgumu tēmu kādā problēmiņā aizsardzības ministrijā, kas ir 16. Vai kādā tur gadā notikusi. Un mēs nesaskatījām tur problēmas, ja mierizlīgums ir mierizlīgums, tāpat kā jebkurā juridiskā lietā. Un tā ir tā situācija, kāda viņa ir. Jūs paliekat pie šī viedokļa, neskatoties uz to, ka tas ir nereabilitējoši pamats, ņemot vērā to, ka tas ir... Jūs man varat jautāt, protams, es neesmu jurists, pieksim, bet ja es saprotu, ka mierizlīgums ir mierizlīgums, tad manā izpratnē, kā es to saprotu no uzņēmēja darbības, mierizlīgums ir mierizlīgums. Tas nozīmē... Raiva kungs tiks virzīts amatiem, jūsuprāt, tas arī neietekmē to reputāciju? Es domāju, vēlreiz mēs par amatiem vispār neesam runājuši šobrīd. Nevienā ministrijā, pilnīgi nevienā ministrijā. Mēs redzam Rajevu kungu profesionalitāti aizsardzības jautājumos, un mēs pilnīgi noteikti šo profesionalitāti gribam likt lietā, bet par konkrētiem amatiem nav bijusi runa. Iegūsti kārgoto Galaxy vēl izdevīgāk. Meklē īpašo novembra piedāvājumu pie mūsu partneriem vai Samsung LV.